Vai sievietes uzdrošinās izmēģināt ko jaunu? Es jau domāju, ka jā. Kad, nu, varbūt, kad sākumā ir tā kā bailes, bet tad, kad jau nu, tā kā rodās kaut kā dzīves pieredze, saprot, ka nav jau ko baidīties šajā dzīvē. Vienkārši, ja tu gribi, ņem un mēģini un realizē to savu sapni. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.